Olga Kambala skeptiski izsakās par Kaspara grāmatu Kambala Āmen. Tagad Olgai no sekotājiem tiek uzdoti jautājumi par vīra pagātnes dēkām. Godīgi sakot, man tava grāmata besī. Sievietes man met acī, cik tev ir bijušas seksuālās attiecības. Es nekad viņu nelasīšu, jo cilvēki ir tik viegli ietekmējami. Man tās sievietes met to grāmatu sejā. Kaspars, mierinot sievu, liek viņai laist to garām un dzīvot tālāk.